Tagad mēģināšu ierakstīt mazu video. Es jūtos diezgan slikti tagad. Diezgan daudz, ko padarīju šodien, bet arī diezgan daudz, kur aprāvos beigās. Tātad, sākot ar labo lietu. Es beidzot esmu saņēmis savus preces no Amazon.gp. Tās ir jaunais maks, par kuras jau es sen ilgi sapņoju, Tommy Hilfiger. Ļoti pārsteidza kastītes dizains. Āles kastīte, apšūta, iekšā. Pat foršākā šeit ir iekšā. Mīksta. Ja? Maks maksāja oriģināla cenā apmēram, labi, Japānas jēnās 12,000 jēnas, bet es viņu nopirku par 4,000. Tas ir 1000 jēnas, 5 lati, 55 centīmi. Tu es varu izskaidīt, cik tas ir kopumā. Tā, pats maks izskatās šādi īstādi. Ļoti priecīgs esmu. Latvijā neko tādu par tādu cenu nevarētu atrast. Un pats galvenais, par ko es biju ļoti priecīgs, bet ar ko es ļoti nomocījos, tas ir, jā, iPhone 4S. Kāpēc ne 5 un kāpēc ne jaunie 5S un 5C? Es domāju, ka es jau to esmu stāstījis, jo 4S ir, manuprāt, visveiksmīgākais no visiem iPhone'iem dizaina ziņā un izturības ziņā. Tāpēc, ka tas ir stikls un nerosējušais tērauds atšķirībā no iPhone 5 un pārējiem, kuri ir alumīnija. Un tas ir, alumīnijas ir mīkstāks metāls nekā tērauds. Un estētiskāk un izmēru ziņā man labāk patīk iPhone 4S. Un tāpēc arī, ka šis te modelis tieši darbojās visur pasaulē. Tas ir, man nevajadzētu pirkt šeit telefonu, kurš darbojas tikai Japānā. Šis te darbosies visur, arī Latvijā. Bet pie sliktā. Japānā ir 3 lielās operatoru kompānijas. Te ir populārākā un plašākā Docomo. Tās ir tā kā LMT Latvijā. Ir AU by KDDI. Tie ir, varētu salīdzināt ar Tele2. Un ir Softbank. To varētu Latvijā salīdzināt ar Biti. Populārākais tīpaši studentu vidū ir AU, jo tie piedāvāja mācību sākumā paņemt uz gadu īrēt telefonu, kas ir Androids, un kuram ir 2 gadi, un kas ir galīgs sūds. Es gribēju darīt savādāk. Es gribēju paņemt telefonu, par kuru es jau sen sapņoju, un arī lietot šeit, gan Japānā. Un mans plāns bija tāds, ka es varētu nopirkt no viņiem to telefonu kā subsidēto, ja? Bet viņi pašai vairs jau 4S nepiedāvā. Piedāvā tikai 5, un pat 5 lietu vairs nebūs, būs 5S un 5C. Tāpēc man pateica darbinieki, ka es varu pameklēt telefonu, kas ir atbloķēts, jeb nav piesaistīts pie simkartes, par pilno cenu, un tad atnāk pie viņiem un tad paņem simkarti. Nu tā es tā arī darīju, bet šodien viņi man saka, ka, nu jā, jūs nopirkāt telefonu, bet kopā ar simkarti jūs jāņem vēl viens telefons. Tas ir simkartes nepārdodās atsevišķi. Nevar iztaisīt līgumu, bet tikai ar vienu simkarti. Vajag arī telefonu. Tātad es maksāšu arī par telefonu. Man būs 2 telefoni. Tas ir gatavais murks, es atteicos. Pajautāju, vai, piemēram, Softbank, vai viņi pārdod vienkārši simkartes. Viņi nezināja un nosūtīja man uz Softbank. Atkal jau pagāja laiks, kamēr es tur aizgāju, un Softbank pateica, ka nē, viņi arī to nepiedāvā. Tad es gāju pie Docomo stenda, un Docomo darbinieks man pateica, ka arī Docomo tādu nepiedāvā, bet ir vēl 4. operators, mazais, kas ir zem Docomo tīkla, kas var piedāvāt vienkārši simkarti. Es jau sapriecājos, bez telefoniem, bet es jau sapriecājos,
mēs jau sākām rakstīt līgumu, līgums bija uzrakstīts, kad nonācām pie kredītkartes ierakstīšanas, no kurienes tiks maksāts. Sanāca tā, ka man pēc tam jau, kad es nogaidīju pusstundu, kamēr viņi apsarāta visu, pateica, ka sorry, bet šī te SEB bankas kredītkarte Japānā vairs nav derīga. Kaut gan pagājušā nedēļa es viņu maksāju. Es ar to kredītkarti maksāju veikalā. Nu, es izbasījos un tad aizgāju projām. Nu, tagad es nezinu, ko es darīšu. Nu, tagad būs jāpēta, kur un kā es varēšu iedarmāt šo te. Ir vēl viens variants tāds, kā nopirkt lētu, samērā lētu telefonu, līgumu, ar internetu vispārējo, bet ar parasto simkarti. Jo redziet, man tajā EU piedāvāja telefonu, kas ir ar mikro simkarti, pat pašlētāko, kas maksā 20,000 jēnas, un tie ir 100 lati. Bet ir iespēja, ka es paņemu lētāku telefonu, kuram arī ir iespējams pieslēgt tā kā internetu plāns, ja, datu plāns. Sagriezt simkarti uz mikrosim, uz mazo. Es jau pētīšu šodien, bet pašlaik es esmu bez spēkiem, esmu diezgan dusmīgs un tāds, un došos labāk paēst. Kā saka, tukša vēdra nekas labs nesanāks. Pēc stiprāta iPhone, kas tikko bija Akitā, kur nulīja gandrīz mēnešus norma un bija vējš apmēram 35 metru sekundē, lai projām vēl nav pilnībā nomierinājies. Un viss mans drēbes ir slapis, arī bikses un kurps. Bet par spīti tam visam es tagad dodos uz autobusu, lai mēs kopā ar pārējiem cilvēkiem brauktu uz tā saucamo Japāņu barbecue. Es nezinu, kā tur būs, kāds būs tas barbecue. Cerams, ka līdzīgs mūsu šašlikiem, bet vajag jau pamēģināt kaut ko tādu jaunu. Es jau vairākas lietas uz to, ka tas barbecue būs vairāk amerikānisks nekā japānisks. Un pēc tam došos uz veikalu nopirkt pienu. Piens te ļoti labs, maksā tepat cik Latvijā, bet garša viņam tāda trekna. Liels, apmēram 3% tauku saturs. Un tās piens tās krēmīgas, tās īstas, nevis tās ūtiņainas, kā pie mums Latvijā. Un bez tam man ir volejbola treniņš. Anwar to yakiniku. Don't worry, you'll be happy. Oh, like I said, the fried noodles is vegetarian. It's just fried noodles itself, oil fried, and cabbages inside. Okay, cabbage is good. I love cabbage. There's also a fruit salad bowl. I can handle that. I love fruit. Tātad tas barbecue, tas ir tradicionālais Japāņu tabahodē. Tas ir restorāns, kur mēs ejam, maksājam fiksēto summu uz 2 stundām. Un tālāk mēs varam ņemt un ēst, ko vien gribam. Tas tā ir gaļa, rīsi, zupa, saldējums, dzēriens. Pilnībā viss. Yeah. I don't want to get filmed. You are not filming. Yeah. Tāda tā ir. Noteikti tā sistēma. Mēs liekam paši sev šķīvi, ko mēs gribam. Tā ir gaļa. Marinētā. Un paši cepieni. Šeit. Tālāk. Es sev pamēģinātu, ka paņēmu kaut ko uzcep. Pēc tam es domāju, ka es aiziešu vēl paņemt kādu rīsu, saldēju, veidīgi tā, lai karti varētu piesties. Actually, this is some fish where immediately in case you want to fry the vegetables. Do you have Instagram? Those vegetables are meant for frying too, so let's put the meat right here. A little bit, give her a corner. Try to fry kiwi. What? Oh, come Try on, to that fry one's For the raw. kiwi, oh my god, I will. Do you have Instagram? I believe. Do you have Instagram? Instagram, I do not. Why? Because I don't know how to use Instagram. I don't know how to obtain it.
Whoa. Let it burn, baby. Well, actually, there's that corner over there that doesn't look. Tātad izmaiņas pārmaiņu pēc es pamēģināšu uzsakt šo brīdu. Tas ir vai nu astoņkājas, vai nu kalnūks. Smaržo jau pēc kā lēnās uzsakt. Tātad mans oktopus jau ir galā, jau ir pagatavots, kad mēģināsim pēc no ko. I like this place pretty well, but even though I kind of admit that some things are kind of mundane, like going to eat on all the time, and you have to Хорошо, ты концепт socialize, and this and that. As I have friends and family here, then I would never. Visticamāk, droši pēc septās reņģis, vai kāds ir septās zivs. Like I said, it's not the place that makes it a home, it's where your friends and family are. That is true. I suppose so. Yep. Bet noteikti vēl vienu reizi reņģi. Sveiki, draugi! Es kādu laiku neesmu taisījis nevienu video. Tagad ir nav 20. Tagad ir 19. septembris 2013. gada. Kā redzat, ir nedaudz mainījušies atkal mati, tāda paša kā bija vasarā. Vienkārši tādiem matiem ir daudz vieglāk staigāt, kopt viņus šajā te laikā, un viņi ir lēnāk ataugs. Tas vēl frizieris bija diezgan interesanta pieredze. Līdzīgi kā Latvijā, kad tu ieej iekšā pie friziera, tu aizpildi anketu ar saviem visiem datiem, kur tu dzīvo, vārds uzvārds, gadi. Tad tu apsēdina, paņem sakarsēto dvīli, aptin galvu, patur, lai matu šķiedrs kļūst mīkstāks. Noņem, noslāk mats un tad sāk griezt matus. Pēc tam, kad tu sāc iet projām, tev iedot kuponu nākamajā reizē kā atlaidi un tādu tā kā maisiņu ar konfektēm. Servis ļoti labs. Līdzīgs kā Latvijā, kā ogas frizētāva, kurā es parasti teju, bet daudz augstklasīgāks. Tas ir labāks, vēl labāks nekā tas, kas mums. Pa šīm te dienām, ja man liekas nedēļu neesmu taisījis nevienu video, noticis nekas tāds interesants, parasta mācīšanās, cīņa par simkartes iegūšanu manā iPhone'ā. Simkartes iegūšana bija un ir joprojām diezgan sarežģīts jautājums, jo es tā vēl arī joprojām neesmu dabūjis, pateicoties savai kredītkartē, bet tas jautājums tiks izrisināts rīt, kad es dabūšu kredītkartu no Latvijas. Un tad jau rīt arī mēģināsim trešo un cerams, ka pēdējo reizi dabūt simkartu no B-Mobile operatora. Un tā cerams, ka man būs beidzot telefons, es varēšu bez viešiem sazināties. Šī ir otrā nedēļa, kad mums ir garās brīvdienas, Japāņu nacionālajie svētki. Piektdiena man ir kā parasti brīvas laika, plus sestdiena, svētdiena un pirmdiena man ir brīvdienas oficiālās. Bet es satiekos pirmdien ar Japāņiem, kuri ir bijuši pie mums Latvijā. Tad, kad mums bija Jūrmalā, pagājušajā gadā septembrī, kad mums bija Jūrmalā sociāls projekts, kur mēs visi risinājām jautājumus par social entrepreneurship. Un tagad es beidzot satikšu dažus no viņiem. Un mēs dosimies ceļojumā pa divām Japāņu pilsētām, Hiradzumi un vēl viena pilsēta, kuru es neatceros nosaukumu.
tāpēc es braukšu pirmo reizi ar Shinkansen. Es domāju, ka ceļojums būs tikpat interesants, cik bija ceļojums, jeb viesošanās Kakunodata pilsētā. Tur būs daudz tempļu, šaubos, bet cerams. Un daudz citas aktivitātes un Japāņu skatu vietas. Un drīzumā oktobra sākumā mums būs ceļojums uz Oga, vēl viens festivāls, kas bija līdzīgs tam no Kakunodata. Tā kā nākamās nedēļas būs interesantas un video nebūs tik bieži, cik bija līdz šim, jo mazāk visādi aktivitāšu notiek. Tāpēc gaidiet jaunus video. Es tagad eju no veikala un es dabūju simkarti. Beidzot.